Re, viss ēters ir te! Kā jums liekas, kas tas ir? Kas tas ir? Jūs tūlīt uzzināsiet. Viens no veiksmīgākajiem Igaunijas jaunajiem uzņēmumiem ir Starship Technologies, kas izstrādājas robotus, kas spēj autonomi pārvadāt cilvēkus un sūtījumus. Tas ir tas robots. Un šodien uzņēmumi pārstāvis savus robots demonstrēs Rīgā, izmēģinot tos pavisam reālos apstākļos Rīgas ielās un viens no atbildīgākajiem cilvēkiem kompānijā. Jā. Tīts Līviks ir mūsu studijā. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. It's really nice to have you here. Patīkam redzēt jūs šeit ar visām šīm ierīcēm. Es arī esmu ļoti priecīgs šeit būt un roboti arī ir mazliet satraukušies. So how this technology works? Kā strādā šī tehnoloģija? Tas ir autonomous autonomie roboti. Lai viņi var iet pa tiem ceļiem, kur iet gājēji. Kad viņi sasniedz savu mērķi autonomu. Ir atsevišķs nodalījums, kur uzlabājas kādas lietas. Kādos gadījumos tas tiek izmantots? Siltā ēdienu piegādēm. Dažādām zālēm, pārtikas precēm, arī 5 pāris kurpi var piegādāt. Kā viņš šīte sazināšanās, šīs pārvedāšana notiek? Kā viņš ļauj, teiksim, mašīnām pabraukt garām? Viņš teleoperators norāda. Tad viņš redz, kad ir droši pārbraukt pāri ielai, tad viņš dod signālu, ka var pārbraukt. Yes, it can climb curb stones. Viņš var uzraukt, uzkāpt uz trotuāru, bet nevar pārvarēt kāpnes. Jūs saņemsiet ziņu, pirms robots ir ieradies, un jūs varat... Jūs varat izvēlēties kādu citu laiku vai pieņemt šo laiku, un tad iziet pretī šim robotam. Cik ir šis te attāls? 3 km vienam robotam šis radius, jebkurā virzienā. Kā jūs nonācāt pie šīs idejas? Es lasēju end gadžet, viņam ir ar LED gaismā. Mēs redzējām, ka viņi pārvietojās dažādos virzienos šādējādi. Mums ir dibinātāji, Janus un Atti, un viņi izgudroja šo lietu. Tā kā piegādēm ir daudz un dažādas problēmas, nepareizā laikā, cilvēki nav mājās, tas ir pietiekoši dārgi un lēni, un cilvēkiem jāsaldē 1-2 dienas vismaz. Un mēs varam dažās stundās piegādāt to. Ja jūs pasūtat siltu ēdienu, tad arī mēs varam to piegādāt dažās minūtēs. Mēs varam mēģināt atvērt. Viņš var pienākt mazliet tuvāk. Pienāc lūdzu, dārgais, tuvāk. Un tad ir uzglabāšanas nodalījums. Tur var ielikt lapas mūsējās. Mums arī, nē, tās es nemetīšu planšetes, bet tur ir ļoti dziļš. It's really deep and spacious. Tā ir diezgan dziļa, tā ir nodalījums. Ir diezgan dziļš. Jā, ir diezgan telpa ir liela. Really cool. It's really cool. Patīkam tik tiešām. Kā jūs aizsargāt no dažādiem laupītājiem iebrucējiem? Šis nodalījums ir aizslēgts, tikai jūs personīgi varat atvērt. Jums ir poga, kur tikai personīgi jūs varat atvērt. Patiesībā viņam ir mikrofons un pastiprinātājs, kur robots ir aizbraucis, mēs varam uzzināt un vizuāli mēs varam redzēt, kur viņš ir arī novirzījies varbūt. Mēs varam ar viņu sazināties un sarunāties. Kad jūs plānojat to realizēt šo projektu? So we have already a hot food deliveries. Mums arī siltā ēdiena piegādes jau.
And we Londonā. Start deliveries in Switzerland in Bern. Mēs sākam Šveicē, Bernē. But anyway, what I'm asking about it's this is a marvelous example of a Tas startup company. And yeah. Brīnišķīgs paraugs jaunas kompānijas sākuma. So, how it is about with the support from kāds ir atbalsts sākuma kompānijām no valsts. We have such kind of university area bubble where you can rent your tiny office and you quit Mēs sākam ar mazu biroju universitātes pilsētiņā. Mēs sākam to. Mēs sākam darboties dažādās 20 minūtēs. Mēs izveidojam savu kompāniju. Well, it depends. But actually, Estonia has already quite a bit Igaunijā of Estonian local investors who will give you the first investors, step sniedz funding, pirmo, and then you have to pirmā, pirmās ieguldījums, pirmās investīcijas, so lai sāktu uzņēmumu. So it's a good thing and possibly a successful thing to make Tā a startup company in firma. Yes. Sākums in your opinion, uzņēmumiem ir ļoti veiksmi. Jūs uzskatāt, ka yes, ļoti labi valdība palīdz. European funding project. Mums arī ir Eiropas finansējums. And you can apply your idea and jūs then varat, it can be chosen. Sniegt savu ideju, iesniegt savu ideju un tad varat sākt darboties. So like every day you can hear Katru like oh, jūs varat dzirdēt cool vēl, idea and vēl vienu jauku well, ideju really cool realizēsim. Yeah. And thank you for showing us Paldies, here ka parādījāt mums šorīt. And today you are going to Arena Riga and in, jūs dosties uz Arena Riga. Yes. And in 2.5 hour in at 11 o'clock mēs laikam mēs parādēsim Arena Riga. Mēs apkārt Irenai Rīga rādīsim, kā pārvietojās mūsu roboti. Mēs varēsiet redzēt šos robots, kā viņi uzvedās. Paldies, ka atnācāt šorīt. Un parādījāt savu tehnoloģiju mums. Paldies par uzaicinājumu. Lielisks projekts, starp citu, arī Google, Amazon un tādas kompānijas izstrādā tādus piegādes robotus, daži lido pa gaisu. Arī tādas tehnoloģijas, labāk, lai brauc pa zemi. Bet arī tādas tehnoloģijas ir un tiek izstrādāts. Ja tie cilvēki atbrauks uz Rīgu, mēs arī to jums parādīsim.